Es nezinu. Alfa, Čārlīs. Jā, mums ēd, man liekas, tik reiz jau pa labi aizgāja. Kas mēs esam? Mēs esam otru... Nē, bien. Kas mēs esam? Mums ir jāiet... Aiz muguras mums ir jāiet. Evu, reka, beigas, Čālis. Evu, mums aiz muguras jāiet. Team Hall Ass, 50 meters northwest. Viņš uzliek. Mēs esam... Oh, fuck, tur viens ir. Kur ir jāiet? Tu jau tur liec tos punktus, tipu. Kur mēs esam, jau? Es ne. Kurš ir? M... M piespiedi. Wow, wow, wow! Mēs visi esam kaut kur vienā vietā. Jau, te kaut kas viss šaudās. Jā, te būtu foršāk, ja mēs zinātu, kurš ir kurš. Jā. Nu, tad jāliek zemāks. Es neko piespiedi pie šitās mājās, redz uz sevis. Nu, lai es pēc zinu, kur šaudās. 50 mītrs. Vienolgas ir? Veko, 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 au. Got a contact north. O, kur viņi ir? Pirmais kills. Te, tas paznīca tur. Pa kreisi manais vienolgas. O, fuck. Man arī viens target down. Atru kaut kas esi skrīt. Pārbaudat vienmēr muguru, ka jums no sāna nevar pienākt. Granāta nav? Evo, mēs galīgi nesavāk darbojamies. Mums vajag satikties kaut kādā vienā vietā. Mēs esam uz mājas. Es kuras mājas? Uz mājas, uz mājas. Zjumta. Jā, es redzēju, tikai nenomirs divu dēļ. Veiku. Zila žigulis. Kā es kāpnē nokāp? Piespiešot kontroļu, jūs visi redzēsiet, kur ir. Jā, bet viņš apstājās. Kontroļi? Jā, caps lock, caps lock. A kā var tas kon... Jā, krējums, vē kur ir. Dāj, krējums. Ko daram? Es? Šitas es esi. Jā, pagīst. Tas esi tu. Šīmis, jā. Jā. Mēs satiekamies pie tam sakrājām. Tur kreisajā pusē džekti, tur vēl aiz sienas ir. Jā, man šauja čaļi. Pagīt, tu esi... Aha, tas tu esi tagad tev grīz nošāl. Jā. Nošāl. Tu tur bija aizlīdz kā aiz viņiem. Man nocēl. Es? Tu? Duraks! Nu nopietni! Caps lock izmanto! Kas man iešēja? Man ir nošāl savējais, tas patīk, ka tagad gulēt un skatīties. Nu kā es varēju zināt, ka tas esi tu? Nu caps lock! Nu ko es visu laiku caps lock? Es tik teicu, es teicu, ka esi grīzi nošāl. Palīdzat, es zemē esmu. Es esmu wunder. Respawns unavailable in hardcode mod TNX šīmi. Vienas man piebeidz. Man ir snaipers, jā, es paņēmu snaipers. Kas man atšāja? Ko es tev, ko es tev palīdzu? Grējumi tu spēc. O! Piespiedi, tev medu med pakaļ. Man neveic pakaļ. Viņš izdarīja. Uj! Oh my god! Jo, tev vajadzēja filmēt. Es jau nofilmēju. Jā, nu tad viss kārtībā. Šī tev medu pakaļ un vienkārši... Viss izdarījās. Ai, šeit bija lol. Mēs sakām, mēs sakām, mēs sakām, nebrauksim. Nešaujiet lūdzu pa mani, lūdzu nešaujiet pa manīm. Nu mēs es domāju.